Vakars ir brīdis, kad topošie absolventi apliecina savu mūžīgo piederību mūsu skolā. Es vispirms jūs ļoti, ļoti mīļi sveikt ar to, ka jūs esiet 4. kursā, ka jūs esiet jau nolikuši daļu eksāmenu, ka jūs esiet gatavi nolikt nākošos un ka jūs esiet gatavi nest mūsu tehnikuma vārdu Jelgavas, Zemgales, Latvijas. Mērlokums, kurā es biju, pasākumi notika vienlaikus, ja, un tad man bija iespēja būt abos. Mūsu tehnikuma brīvprātīgie ir ieguvuši valstī augstāko nomināciju. Ietekmīgākie brīvprātīgie 2012. Par ko dot šo nomināciju? Par ļoti labi paveiktu darbu bez maksas. Mūsu apdarēs darbu tehniki, kā jūs ziniet, atremontējas Vējnieku ģimenes dzīvokli bez maksas. Bet viņiem prēmijā ir kolosāla dāvana kopā ar goda rakstu – lidojums gaisa tunelī. Iespēja piedalīties vienā fantastiskā pasākumā, kurā piedalījās mūsu 406. Grupas gudrās meitenes un smukās erudītie 408. Grupas puiši un 103. Grupas pārstāvji. Šis konkurss saucās Profs 2012 un jūs visi šajā konkursā arī piedalījāties, aizpildot elektroniskās anketas. Aizpildot elektroniskās anketas, 10 labākie no skolas devās uz Jelgavas Zemgales olimpisko centru, lai sacenstos ar pārējiem Zemgales reģiona skolām. Kā atceraties, labākie bija kas? Mēs. Jelgavas tehnikums. Un vakar lūk labākie no katra reģiona turības augstskolas telpās sacentās par erudītāko prof 2012. Mēs bijām ļoti erudīti, bet izrādījās nedaudz erudītāki par mums liepājnieki, jo viņi savāca 69,5 punktus. Maksimums bija 80. Otro vietu nestapēc ar puspunkta pārsvaru šoreiz ieguva ogre. Bet pirmajā trīniekā mēs esam. Ar 64 punktiem mēs esam trešie, gudrākie, zinošākie Latvijā. Par to Jelgavas uzņēmēji dāvināja mūsu komandai, es viņus tūlīt aicināšu priekšā pēc maza brītiņa, divus seliņus bowlinga zālē. Skolai dāvanā, un es, protams, nevaru šo dāvanu ielikt savā kabinetā vai kādā citā, 50 latu, datortehnikas iegādē. Tas būs jauns monitors, mēs papildināsim izglītojumu domei. Par šo pasākumu un sasniegumiem zina arī Jelgavas pilsētas dome. Un tāpēc pie mums šodien ciemos ir Jelgavas pilsētas
domes izpildu direktore Irēna Škutānes kundze. Vārds viņai. Cienījamie pedagogi, audzēkņi, man tiešām liels prieks ir šodien sveikt jūs visus tādā svinīgā, skaistā pasākumā, kāds ir žetonu vakars. Un mums jau vienmēr Jelgavas pilsētas domes vadībai ir prieks sveikt jebkuru Jelgavas audzēkni, kas ir piedalījies kādā no pasākumiem, kur ir jāparāda savu zināšanu, savu erudīciju, kur ir jāizstāv savus skolas vārds, savus pilsētas vārds. Man tiešām ļoti patīkami bija, kad sākās šis svinīgais pasākums, ka jūsu kolēģi, draugi sāka šo vakaru ar Jelgavas dziesmu, kas tiešām parāda to, ka jūs esat piederīgi Jelgavai. Jo jūs jau esiet šeit no dažādām pilsētām sabraukuši šeit Jelgavā un prieks par to, ka jūs esat izvēlējušies tieši šo skolu Jelgavas tehnikumu. Jums ir tāds interesants pavērsiens dzīvē, jūs iestājāties pavisam citā skolā, kuru sauc par Jelgavas amatniecības vidusskolu, bet beigsiet Jelgavas tehnikumu. Un tas parāda to, ka augat ne tikai jūs, bet arī pilnveidojas un aug arī jūsu skola. Un es ticu, ka jūsu skolā ir ļoti, ļoti zinoši kvalificēti pedagogi, kas jums daudz ir iemācījuši. Es apsveicu jūs ar to, ka jūs esat izvēlējušies tieši šo amatniecības vidusskolu un esat izvēlējušies savu vietu dzīvē, mācoties, apgūstot kādu no profesijām. Jo es domāju, ka tā nebija viegla izvēle, jo mūsu sabiedrībā vēl joprojām valda stereotipi par to, ka jebkuram jaunietim obligāti ir jāmācās augstskolā, un tad jau dzīve rādīs, kur pielietot vai nepielietot šīs iegūtās zināšanas. Bet tiešām prieks par jums, ka jūs izdarījāt savu izvēli par labu profesijai. Un es domāju, ka nepaies ilgs laiks, kad arī Latvijā sabiedrība uzskatīs, ka labs darba darītājs, tā ir ļoti, ļoti liela vērtība. Un es novēlu jums, lai jūs savā dzīvē strādātu savā profesijā, iemīlētu to, lai jūs saņemtu labu atalgojumu par šo savu darbu un dzīvotu brīnišķīgu, labklāju dzīvi. Protams, ka būs arī kāds, kas izvēlēsies augstskolas pēc šīs skolas beigšanas, lai jums visiem labi veicas. Man ir liels prieks un arī gods apsveikt šos jūsu skolas audzēkņus, kas piedalījās konkursā Profs 2012 un aizstāvēja savus skolas, un ne tikai skolas, bet arī pilsētas godu. Un sveicam ar nelielām dāvaniņām un lūdzam. Sastās grupas audzinātājai Laurai Skoronkai. Es negaidīju, kam pirmo es sākas. Labs aizstāt, darbie kolēģi, viesi. Šā ceturtie kursi, prostams, četcim sastā grupu. Noteikti es runāšu tikai labu, jo jūs slikto jau zinu. Jums priekšā kvalifikācijas praksa, par eksāmeniem arī negrupu runā. Kvalifikācijas praksē es novēlu jums parādīt saviem darba devējiem, tādu praksas vadītājiem, savu attieksmi. Jo kā jūs vairākas reizes noteikti esmu jums teikusi, ka darba devēji ir pateikuši tā, ka mums ir vajadzīgs darbinieks ar attieksmi, un tikai pēc tam ir vajadzīgs jūsu zināšanas. Iesaku jums ieraudzīt šīs prakses laikā savu potenciālu un noteikti uz sevi skatīties ļoti paškritiski, jo šī paškritika noteikti jums palīdzēs kāp vai jūsu karjeras kāp. Droši vien ir laiks pieņemt šo vienu svecību.
run, like run, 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 whoop. When the sun goes down, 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 boy, are you afraid of the tide, tide. And when the lights roll out, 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 tell me, do you know where it starts? Oh, when the bass gets loud, loud, loud. Ja skola zvans man vēlreiz dūktu, es atkal solās ēstu sīks. Trīs lietas skolotājiem lūktu. Jo zinu, kas mums vajadzīgs. Mums dodiet mīlestību ceļam. Jo tās nekad par daudz nav dots. Tas trauks, no kura viss smeļa. Bet kurš nekad nav iztukšots. Un gudrību mums vajag arī. Uz zaļa zara katrs tiks. Bet jābūt ar bez prāta darbu darīs. Tad gal gala iznaks čiks. Lai mēs elpot spētu brīvi. Šis grūtais ceļš, ko sauc par dzīvi, mums būs līdz galam jānoiet. Paldies!